Raidījumu piedāvā attīstības aģentūra Zilie kalni. Ogres novadā ietilpst pilsēta un 9 pagasti, kuri lepojas ar bagātu kultūru vēstures mantojumu, dabas vērtībām un aktīvās atpūtas iespējām. Šeit noteikti var atrast apskates vietas dažādām gaumēm. Šodien dosimies ceļojumā un izmantojot mobilo aplikāciju Ogres novadnieks, iepazīsimies ar dažām no skaistākajām apkārtnes vietām. Bezmaksas mobilās aplikācijas Ogres novadnieks sadaļā Turisms pieejama informācija ne tikai par Ogres novada apskates objektiem, kafejnīcām un naktsmītnēm, bet arī interaktīvā karte ar dažādiem turisma maršrutiem un bezmaksas audiogids, kurā var noklausīties 88 aizraujošus stāstus. Dodamies ceļojumā uz Ogri! Šā esam iebraukuši pašā Madlienas centrā un Madlienas Luterāņu baznīca. Labrīt! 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 Ļoti priecājos jūs redzēt Madlienā. Ir Madlienas visvarīgākā vieta, Luterāņu baznīca. Un Madlienas pirmsākums. Pati avota vieta. Jā. Rasma, un jūs esiet Madlienas draudzes direktore. Priekšniece. Jā. Priekšniece. Jā, un Madlienas patriote. Plus vēl Madlienas patriote. Baznīca ir visvarīgākā vietā, parasti pilsētā. Cik sen baznīca šeit jau ir? Nu, baznīca jau celta 13. Gadsimtā. Un tajā laikā Madlienas teritorija ietilpa Rīgas biskupijas teritorijā, un Alberts biskups izlieņoja šo zemi Ungernšternbergeram. Kas tas tāds bija? Viņš bija vasalis, karaspēka vadonis, jo biskupam nebija patstāvīga armija, viņam bija šīs te vasaļu karaspēki, un vadītājiem izlieņoja zemes par šo darbu, ko viņi veica. Nu, un tātad šis cilvēks šajā vietā, viņš bija jau 1217. Gadā precējies ar Kalpo meitu, un Kalpo meitai bija māsa Magdalēna, kas bija Rīgas klostera priekšniece, un tad, kad viņa nomira, viņu apglabāja, nu, acim redzot, tur, kur altāra daļa atrodas. Un 1250. Gadā bīskaps atļāva šajā vietā uzcelt baznīcu. Bet pirmā baznīca jau nebija šāda. Pirmā baznīca bija koka ēka, un tā bija viena no pirmajām pat Latvijā. Un 1438. Gadā mēs lasām informāciju savotos, kad uzcelta šī te mūra baznīca. Un tā ir viena no retajām baznīcām, mūra baznīcām, kas joprojām vēl darbojas. Tik daudz informācijas, man liekas, ka nekas nevar mūs apturēt, iet un pastīties pašu baznīcu. Iesim. Dosimies. Iesim. Iesim. Ja godīgi, es pirmo reizi redzu Latvijā tieši tādu baznīcas iekārtojumu, tādas ļoti pamatīgas kolonnas. Es zinu, ka tajā laikā atveidoja vairāk no koka to, kas bija, nu, tāds tā kā antīkās formas. Varbūt par šo ir kāds stāsts? Nu, tas arī ir koka, jā. Baznīca ir celta pa kārtām. Viņa nav momentā visa uzcelta tāda, kāda viņa tagad izskatās. Sākotnēji bija tikai pati baznīca sēka, tad ir piebūvēta sakristeja, tad pēc pāris simts gadiem tornis. Un baznīca bija tik pilna, ka cilvēkiem nebija kur apmesties, bija nepieciešams balkons. Un tiešām šāda veida balkons nav nevienā Latvijas baznīcā. Ir ļoti līdzīgi, bet precīzi tāds kā šis balkons nav nevienā baznīcā. Ļoti, nu, tāda jaudīga ir altāra glezna, un šī vieta izskatās tā ļoti, ļoti sakrāli. Kāda ir šīs gleznas vēsture? Tad mums Madlienā ir pazīstami ievērojami cilvēki, kā mākslinieks Kārlis Hūns, kas dzīvoja ar saviem vecākiem Madlienā. Tēvs bija amata meistars koku darbos, un ērģeļu meistars būvēja ērģeles. Augšējā daļā mums bija viņa gatavotās ērģeles. Un tātad viss sētiņu, altāra daļa un kancele, viss bija viņa roku darbs. Viņš gatavoja arī citām baznīcām ērģeles. Un viņa dēls, tātad pazīstamais mākslinieks Kārlis Hūns, ir arī vēlējies uzgleznot baznīcai gleznu, bet viņš nepaspēja, un pēc viņa metiem šo darbu veica
mākslinieks Kariņgs. Sienas biezums ir iespaidīgs. Sienas biezums ir iespaidīgs līdz 2 metriem, jā, nepilni 2 metri. Un tik biezas nav nevienai Latvijas baznīcai sienas. Kāpēc to mēs... Tas vēl ir jautājums, kas mums ir jāatrisina. Jūs teicāt, tajā daļā ir piebūvēta vēl klāt mācītāja telpa. Mācītāja telpa, jā, mācītāja telpa. 1796. Gada brocas zīmējumā mēs redzam tikai pusi no šīs telpas, bet tagad tā ir paplašināta. Cik bieži jums notiek dievkalpojumi? Tagad mums 2 reizes mēnesī, jo draudzīte ir maza un mācītājs mums brauc no Rīgas, un līdz ar to mums 2 reizes mēnesī. Bet mums notiek Ziemassvētku pasākumi un Madlienas dienas pasākumi, un tad mums tie ir baznīca pilna. Liekas, ka šī vieta ir ideālā korim, ļoti, ir ļoti jā. Laba akustika. Un tad mums arī dziedājuši dažādi mākslinieki. Jūsu baznīca ir ļoti gaiša. Mēs gribējām, lai šī vieta būtu tiešām gaiša, kas sagaida ienācējus, lai noskaņojums būtu patīkamāks. Šajā daļā sienu biezums vēl izteiktāk uzzīmējās, jo te viņš sanāk tāds šaurs, bet kādreizējos laikos būvēja tuneļus, lika dubult sienas, vai ir kāds mīts un leģenda saistīta ar Madlienas baznīcu? O, jā, ļoti interesanti. Mums ir, jūs noteikti esiet dzirdējuši lugu Madlienas baznīcas turnicēlēs, ko aspazīja 1927. Gadā uzrakstījusi, un Rīgas teātris jau rādīja šo lugu. Arī Valmieras teātrī tika rādīti fragmenti. Sidnejā latviešu dienās tika rādīta šī izrāde. Tā tika parādīta ne tikai Madlienā, arī citur. Teikas ir ļoti daudz dažādas par Madlienas baznīcu, bet es jums tā izstāstīšu vienu. Tad, kad cēla torni, darbi neveicās. Par dienu strādnieki čakli strādāja, bet nākošā rīta atnākot, redz, viss ir sagruvis. No torņa nekā. Nākošā dienā darbas turpina atkal. Atnākot no rīta, ko redz strādnieki, darbs ir veltīgs. Ko nu darīt? Galvenais meistars naktī redz sapni. Un sapnī viņam kāds kungs pasaka. Darbi veiksies tikai tad, kad baznīcas sienā tiks iemūrēta kāda meitene. Nu, kur tad šo meiteni ņemt? Un tālāk šis kungs ņem stāsta. Nākošajā dienā pirmā meitene, kas ies garām baznīcai, tā ir jāņem ciet un jāiemūrē sienā. Labi, viņš no rīta izstāsta saviem darba rūķiem šo sapni. Un vīri saka, jā, mums ir kaut kas jādara, citādi mēs darbus nevarēsim izdarīt. Nu, no rīta ir ļoti lietains. Protams, neviens cilvēks apkārt neies lietas laikā, bet pēcpusdienā lietas norimst. Un vīri ierauga, nāk viena sieviete. Nopriecājas, beidzot būs. Bet meistars pamana, ka tā ir viņa sieva. Viņš ir tik skumīgs. Nu kā, man tagad sava sieva būs te jāiemūrē, viņš ir tik bēdīgs. Bet darbinieki saka, jādara, neko nevaram darīt. Nu, un viņš paaicina sievu, un vīri jau paspējuši mūrī iedobumu izveidot, tādu kā eju. Un viņi saka tai sievietei, zini, ieej tur iekšā, paskaties. Tu redzēsi baznīcu visā tā garumā, ja? Un šī sieviete neko slikta nedomādama, ieiet šajā velvē. Strādnieki ātri, aizmūrē ciet, sieviete saprot, ka nav kaut kas labi. Lūdzas, lai viņu izlaiž ārā. Bet tā arī viņa tur palika. Šo meiteni sauc Magdalēna, un iespējams, ka šai meitenei par godu, latviskojot vārdu Magdalēna, radies arī vārds Madlēna. Nu, ticēsim tam. Rasma, liels paldies, var redzēt, ka jūs esat Madlienas patrioti. Tiešām. Interesants stāstījums. Mēs klausījāmies un pazaudējām laiku. Paldies. Visu labi jums. Dosimies tālāk skatīties Madlienu. Mobilā vietotne. Ogres novadnieks mūs ir atvedusi ārkārtīgi interesantā vietā, un šim te muzejam ir ļoti eksotisks nosaukums. Armand, saki vēlreiz. Labs rīts! Labs rīts! Muzejs saucās, bet tā bija pati vieta, kurā mēs atrodamies. Šī ir vēsturiska vieta, Plāteres pagasta centrs. Ēka, kura ir mums pretī, tā ir Plāteres pagasta valde, būvēta 1937. Gadā. Šī Plāteres pagasta skola.
skola ar senu vēsturi. Viņa ir 1868. Gadā dibināta. Un tad viņa tieši 100 gadus nostrādā kā skola, 7-gadīgā skola. Viena no skolām Latvijā pagājušā gadsimta sākumā, kur bija tik novatoriska lieta kā siltais kopgalds, kas varbūt tagad bērniem liekas ikdienišķa lieta. Tajā laikā tas bija progresīvi. Tad viņa 100 gadus nostrādā kā skola. Šeit dzīvoja nepilns 1000 iedzīvotāji. Madlienā tagad dzīvo ar visu Plāteri kopā un Vēreni un visām piegulošajām teritorijām nepilni 2000. Tad ārkārtīgi liels skaits. Tanī laikā Plāterē vien bija nepilns 1000, pāri par 800 iedzīvotājiem. 80. 70. Gadu beigās, 80. Gadu sākumā, tā laika Madlienas sovhoza direktors Julijs Beļaunieks šeit nodibina muzeju novadpētniecības. Protams, ar visiem tā laika populārajām lietām, sacensībām, ražošanas rādītājiem, ordeņu īpašniekiem, vietējiem cilvēkiem. Un tad šis muzejs noeksistē līdz 90. Gadu sākumam. Ir līdz 90. Gadu sākumam. 90. Gadu sākumā šo muzeju pārņem mana ģimene. Un tā šis muzejs saglabāts līdz šai dienai. Ekspozīcijā ir redzami tā laika artefakti, tā laika ražošanas rādītāji lauksaimniecībā, kas patiesībā ir diezgan interesants salīdzinājumā šodien dienu. Es domāju, jauniešiem būs tieši interesanti apskatīt šīs lietas, jo šobrīd notiek viss ļoti, ļoti savādāk. Armand, bet sakiet, jūs zināt ļoti daudz informāciju par šo vietu. Var redzēt, ka tas burtiski birst kā no pilnības raga. Bet man ļoti interesēja viens vārds – Antons Benjamins. Ir uz plāksnes. Kāda ir to saistība? Saistība ir tieša. Viņš ir Antons Benjamins šī skolā. Ieklausīties nostrādāja pa skolotāju 20 gadus. Šie 20 gadi saistīti ne tikai ar Plāteri, protams, arī ar Madlienu. Viņš bija šeit sabiedrības dvēsele, kultūras pasākuma organizētājs. Īpaši laika biedri viņi atcerās kā cilvēku, kuram vienmēr bija balta apkaklīte. Bet tad aizejot uz Rīgu, protams, ka viņš kļuva preses karali. Mums visiem Latvijā pazīstamu cilvēku. Ienākot jau muzeja telpās, uzreiz var redzēt, ka šeit ir ļoti dažādi gadsimti, un katrs no viņiem ir ļoti, ļoti būtisks. Bet akcents muzejā ir tieši uz Madlienas novadpētniecību, uz tiem cilvēkiem, tieši madlieniešiem, kas šeit ir dzīvojuši un kas šeit ir strādājuši. Jo tādu Madlienu, kādu jūs redzat tagad, šīs fotogrāfijās ir redzama, kā viņa pēckara gados būvējās. Viņa atšķīrās krietni no tās, kādu jūs redzat šodien. Tad, cik es saprotu, tajā laikā Madliena bija strateģiski liels centrs, bija daudz kolhozu, un tas nozīmē, ka daudz iedzīvotāji. Ne tikai vēsture ir arī tāda, šī te padomlaika vēsture ir arī tāda, ka Madliena apvienoja apkārtējos kolhozus, kas tika izveidot pēckara gados. Un viens no nedaudzajiem veidojumiem Latvijā uz doto brīdi, kas vēl aizvien pastāv. Es nebaidīšos pateikt vārdu, kad Madlienā pastāv sovhozs vēl aizvien, tikai viņš saucās Sijā Madliena divi. Cilvēki 90. Gadu sākumā, pateicoties Julijam Beļauniekam, tā laika direktoram, neizprivatizēja saimniecību, bet izveidoja kaut ko līdzīgu akciju sabiedrībai. Cik gadus tu biji nostrādājis lauksaimniecībā šī uzņēmumā? Tik akciju tev arī piederēja no šī uzņēmuma? Te ir pavisam senāki laiki. Daudz instrumentu, ja mēs varamies šajā te virzienā, tad var redzēt tādas ļoti senas pirmsākumas. Varbūt pastāstiet par šo laiku arī. Cik nu viņi ir sani, bet ir tā, ka stendos, ko jūs redzat, pieņemsim jauniešiem, šīs te lietas ir saistošas un interesantas, jo tagad šī virtuālajā pasaulē šīs te lietas, ar kurām bija jāstrādā ar rokām, ir interesantas. Šis te, mazie, ir žurkas lasts. Un cilvēka tāda ķēra žurkas. Tā lielā karote, tā ir lopu katlu karote, ar viņu maisīja tā kā vārāmo, kad vārīja lopiem ēst. Tie ir būvniecības piedarumi, zirgu pakavi. Ir, sakiet jaunieši, šis te garais, kā viņi sauc un kam viņš ir domāts? Žāķi. Nē, drusiņi savādāk. Ar ko tā kā lika to betonu, tā kā tas trīstūrītis, kas noģērās, ar ko tā kā uzsūs.
godi betons? Nu, drusni pateikšu priekšā, tas ir saistīts ar koku darbiem. Nu, tad, kad zāģē, tad viens tu vien pusotras otram. Es saku tavu versiju. Kad ar viņu, ka viņu, ar viņu kā koku padara daudz, nu, piemēram, grubi viens tāds neguls, tad viņš to var kā nogludināt. Ļoti pareizi. Jā, tas ir slīmests, vai tas slīmests, jā, viss ir nosaukums ir pareizs. Tas tiešām ir slīmests un ar viņu vairāk mizoja koku, protams, arī gludināja šīs te malas. Šobrīd fotoaparāts ir viss tas, kas mums atrodas telefonā un tikpat ātri. Te var redzēt fotoaparātu, kas tajā laikā bija viens no pirmajiem. Nu, protams, iedomājieties 100 gadus atpakaļ, cik šī lieta, kas mums tagad liekas sena, bija novatoriska. Nofotografēties tas nebija tik vienkārši. Ģimene varbūt gatavojās šim te ģimenes foto no laukiem, lai aizbrauktu uz pilsētu un nofotografētos. Iespējams, ka pat gadu. Šodien nofotografēties, protams, ar vienu telefonu čiku, jā, tas ir pavisam kas cits. Šodien citas prioritātes, tanī laikā bija citas prioritātes. Bet stendi, kurus mēs redzam, es gribu uzsvērt. Kā jau teicu, tie ir madlienieši. Protams, kad šie cilvēki ir nesuši madlienas vārdu ne tikai valsts mērogā, bet arī pasaules mērogā. Mums ir Kārlis Hūns, viņa gleznas eksponējās Luvrā. Viņš ir brāļu Tretjakovu galerijas dibinātāju audzēknis, jau nu tā neteiksim, bet pateicoties brāļiem Tretjakoviem, viņam bija iespēja gan finansiāli, gan attīstīties kā māksliniekam, viņa materiāli viņu pabalstīja. Viņš ir apglabāts Madlienas kapos, lai gan mirst 1877. Gadā Šveicē. Viņš izsaka pēdējo vēlēšanos būt apbedīta Madlienas kapos un no Šveices. Ieklausoties 1877. Viņa transportē uz šejienu, Madlienas kapos ir viņa kapu obelisks, kur mūsu Madlienas mūzikas un mākslas skolas audzēkņi, viņa jubilējās, sniedz tur tādus pasākumus. Kārlis Kažociņš, kā Gulbi balti padebešie, tā ir viņa melodija, kur viens no top dziesmām, viņš visu radošo mūžu šeit ir nostrādājis par skolotāju. Interesanta fotogrāfija. Plāteres skola 1913. Gadā. Nekas jau īsti nav mainījies. Jā, tieši gribējās teikt, tieši tā pati skolnieki. Ir tādi mierīgāki skolnieki, ir tādi lustīgāki skolnieki, kas sakāpuši koku zaros, pedagogu kolektīvs. Tas ir 1913. Gads. Šī telpa ir skolas, Plāteres skolas, bijusi aktu zāle. Arī patreizējās skolas kā muzeja, bet šī bija aktu zāle. Tad, kad es to saku skolniekiem, kas atbrauc ekskursijās un saku, ka šī ir skolas zāle, viņi smaida. Es saku, kas tā pa zāli? Tā jau tada klase vien ir. Bet tanī laikā man nelaika tēls mācījās šī skolā. Šeit bija klavieres, vienlaicīgi ar skolotāju istaba, šī grīda. Un bieži vien es domāju par to, ja viņi mācētu runāt, ko viņi mācētu mums pastāstīt. Gan par cara laikiem, gan par neatkarīgās Latvijas laikiem, gan par padomi laikiem, par pionieriem, par oktobrēniem. Gribēja viņi to vai negribēja, bet viņai būtu daudz ko pastāstīt. Sistēma, kas manā skatījumā apskaņo visu taupu. Sagiet, vērni, kas tas ir? Mūzikas instrumenti. Kā uz viņu spēlē? Tur uzlika disku apakšā. Un tad nācā rad mūzika. Un tad varētu teikt, ka tur ir trīs paaudzes. Sakiet, pašā stūrī, tas ar to lodziņu. Kas tas paprātu ir? Tas ir arī mūzikas. Tur pagriež kādus, tu dziesmes vēlēs, un tad tur skan. Mazais odiņš tur laikam rāda kaut ko. Vai es pareizi saprotu, tas ir viens no pirmajiem televizoriem? Tas ir viens no pirmajiem televizoriem, jā. Arman, es YouTube, jūs varētu stāstīt ilgi un dikti. Mums ir šodien apmeklējums vēl viens objekts, tas ir Plāteres pilskauns. Dosimies uz viņu. Mobilā vietotne, Ogres novadnieks, mūs ir atvedusi Plāteres pilskaunā. Vieta ir tiešām kalnā. Arman, kas šī ir pa vietu? Šī vieta ir
svarīgi ar vairākām, nu, vairāk no vairākiem aspektiem vēsturiski. Šis ir senlatviešu nocietinājuma vieta. Arī kultūras lānis atsadzot rāda, ka šeit cilvēki ir vairākus tūkstošus gadu cilvēku dalību šeit ir bijuši šī vietā. Tad, kad Latvija bija vēsturiskajās robežās, tad, kad vēl Abra nebija Latvijā, tad šī vieta bija Latvijas ģeogrāfiskais centrs. Nu, tagad tas ģeogrāfiskais centrs ir novirzījies, bet mēs vēl aizvien uzskatām, ka dzīvojam ģeogrāfiskajā centrā. Salīdzinoši arī no šejienes Daugava nav tālu, nu, 20 km, tanī laikā jau tas bija transporta artērija. Līdz ar to arī, kā teicu, tās liecības, kas šeit ir nākušas augšā arheoloģiskās izpētes rezultātā, nu, ir tādas, kad cilvēki šeit kurinājuši ugunskurus jau daudzus gadus simts atpakaļ. Tālu var redzēt, strateģiski tiešām izdevīga vieta. No kuriem gadiem ir pirmās liecības par šo vietu? Pirmās liecības, man ir pat grūti pat pateikt, es saku šīs te vēsturiskais kultūras lānis. Es domāju, ka šai vietai ir vairāk tūkstoši gadu. Savukārt jau nu, no viduslaiku vēstures ir tā, ka apdzīvota vieta šeit kā pilskalns nebija. Tad aktīvāka darbība šeit sākās 19. Gadsimta vidū, kad šeit ar baronu iniciatīvu tika izveidota kultūras vieta. Protams, barons to redzēja savām acīm. Viņš, tā kā jūs redzat, pa labi uzmūrēja mūru imitācijas, bet tās bija tikai imitācijas. Viņas nav saistītas ar jau kādu pili vai ko savādāk. Viena ir šī pilskalna stūrī, un otra ir augstāk, viņa patreiz nav redzama. Viņas bija diezgan iespaidīgas, tādas akmens rādzes uz augšu. 90. Gadu vidū, nu, protams, ka viņas nonāca bēdīgā stāvoklī, un viņas drupa, un tad viņas sadrupa visam. Bet tie akmeņi ir nu, nobiruši lejā, un pēc šī te vieta ir redzama. Šī vieta, es domāju, ir tāds ļoti tīkams turismu apmeklēšanas objekts. Te var redzēt, velosipēdiem ir vieta, ko piestrunāt, bet ir arī estrāde. Jā. Saki, vai ir kādas aktivitātes, kas notiek Pilskalnā? Protams, šeit notiek salgriežu sagaidīšanas svētki, kur tiek laipni gaidīti cilvēki no visas Latvijas. Un tas arī pierādījies, ka viņi šeit no visas Latvijas arī brauca. Svētki ir tādi nu, etniskā garā. Līdz rīta gaismai sagaidot saules lēktu visīsākajā naktī un visgarākajā dienā. Šī tradīcija ir ieviesusies stabilu. Mēs katru gadu šim pasākumam gatavojamies. Arī vietējā pārvalde. Mēs savedam vietu tīkamā skatā. Un cilvēkiem patīk šeit atbraukt. Brīnišķīgs skats ir no Pilskalna paverās tālumā. Cik tālu no šejienes skaidrā laikā var redzēt? Nu, es domāju, kilometrus 5-7 skaidrā laikā iespējams, ka pat 10. Bet nu, tu redzi tikai koka galotnes, jā, tālumā. Nu. Tas, kas ir tūmā, pieņemsim tūju, pārskatāmi vismaz 3 km. Tāpēc, kad labvēlīgi ir tas, kad Pilskalna pakājē sāks lauksaimniecību apstrādājumā zemeni, protams, ar meža pudurīšiem, un tad viņi arī ir pārskatāmi. Ja tas būtu tikai meša, tad mēs redzētu tikai koku galotnes. Jaunieši, izstāstiet, kādu iemeslu dēļ senajos laikos Pilskalns būvēja kalnā? Vai iebrucēji netiktu klāt tik vienkārši? Tieši tā. Pilis bija tās vietas, kur cilvēki paglābās ienaidnieku iebrukuma gadījumā. Viņi no pilīm tika dots signāls, ka tuvojas ienaidnieks. Un cilvēki, kas dzīvoja ārpus pilīm laukos, savāca savu pašu nepieciešamāko iedzīvīti. Un slēpās aiz pils mūriem. Katras pils pagalmā bija dziļāka, tas bija pirmais nosacījums. Un viņai bija jābūt bagātai ar ūdeni. Lai, ja pili gadījumā aplens, tad šiem cilvēkiem ir iespēja daudziem cilvēkiem noturēties aiz šiem mūriem, ja nepieciešams, mēnešus pat līdz pusgadam. Skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Šodien mobilā vietotne mūs satveda Plāteres Pilskalnā. Sekojiet līdzi, tiekamies nākamajās sērijās.